Par atteikšanos no 1 un 2 eiro centu monētām runā jau vairākus gadus. Latvijas banka izstrādājusi likumprojektu, kas paredz, ka maksājot ar skaidru naudu, pirkuma summu noapaļos līdz 5 centiem. Tas attiektos tikai uz skaidras naudas maksājumiem un jāņem vērā, ka uz kopējo pirkuma summu nevis atsevišķām precēm. Tas nozīmē, ja pirkuma gala summa ir 92 centi, būtu jāmaksā 90, bet ja gala summa būtu 93 centi, tad pie kasas jāmaksā 95. Tuvāko, cerams, ka nedēļu laikā mēs būsim gatavi iet uz Saeimu un iestartēties, bet, protams, ka mēs arī nerunājam, ka tagad būs jau no rītdienas vai no 1. Janvāra šis spēkā. Iniciatīvu atbalsta lielākā sabiedrības daļa, taču pārsvars ir neliels. Augstas inflācijas apstākļos iedzīvotāji ir piesardzīgi jaunu ideju atbalstam, kas saistītas ar naudu. Latvijas banka no idejas ieviešanas saskata ieguvumus. Cilvēkiem kļūs vieglāki maki, nebūs šī ņemšanās ap šīm mazajām monētām. Tāpat samazināsies resursu un izmaksu patēriņš kaļot šīs monētas. Un, protams, ka būtiski tiks atvieglots kasieru darbs veikalos. Latvijas pārtikas tirgotāju asociācija piedāvājumu uzskata par loģisku. Vienlaikus tā gaida, ka Latvijas banka sarunās ar Finanšu ministriju radīs veidus idejas efektīvai ieviešanai, tā lai process nebūtu ilgs un visas izmaksas negultos uz tirgotāju pleciem. Taču Latvijas tirgotāju asociācijai ir pretējs viedoklis. Tad ar šo iniciatīvu jāiet uz Frankfurta un tad jāpiedāvā, lai visas eirozonas valsts apspriež un izlēm, kā rīkoties. Un tad vai nu izņemumu aprites tos 1-2 centu monētas, vai rīkojamies kaut kā savādi, bet visi vienādi. Sistēmas ieviešana nozarei izmaksātu ap 800 tūkstošu eiro. Turklāt vairums cilvēku maksā ar kartēm. Turklāt 1-2 centu monētas ir problēma tikai mazos veikalos un tādos, kur iepērkas mazāko klašu skolēni. Ja Latvijas banka grib kaut ko ieviest, tad vajadzētu ar nozari izrunāt un izpētīt šo situāciju, sarēķināt, kādas ir izmaksas un uzzināt gan iedzīvotāju viedokli, gan arī nozares viedokli. Pat labam notiek likuma saskaņošana ar Finanšu ministriju un valsts ieņēmumu dienestu. Artūrs Olševskis, Ivors Žepickis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.